Tā, nu, dikti jau parunājām, bet tagad tās nebija durvis vecās skapja, no kurām izlīda jūta, bet mikrofonu statījus, ja? Vēlreiz. Nu, vairāk. Nu jā, čīkst. Bet, nu, čīkst, labi, cerams, jā. Statīvs ļoti labs ir mūsu viesim. Šodien mūsu viesis ir fotogrāfs Andrejs Strokins. Labrīt. Labrīt, labrīt. Sveicināts. Labrīt. Un mēs atkal dodamies, nu, kopā ar viņu un kopā viņu darbiem uz mākslē vajag telpu vasaras māju. Jā, jau pirms sarunas uzzinājām to, ka šo vasaras māju, šo telpu var sakārtot, pakārtot, pielāgot savām vajadzībām, nu, ne savām, savas izstādes vajadzībām. Un Andrejs ir ceļā uz to. Nu, ceļā, jā. Principā pēc intervijas iešu iekārtot. Tāpat arī. Bet grīta būs sarkana. Grīta būs sarkana. Tā, tavas izstādes tā vajadzībām, jā? Pirms tam tur, laikam, cits krāsas dominēja. Pirms tam bija pelēka, tad dzeltena, tagad sarkana. Nē, nu, remonts katru otro nedēļu, tas ir vienkārši šausmas. Un to, ka tā būs sarkana, tu nosapņo, ieraugi, tev ir kompozīcija prātā. Nē, nu man gribējās tādu to aktīvo, agresīvo krāsu, kas tā uzreiz tā kaut kā iebavēšu. Tu esi varbūt iespaidojies, es tevi vien sarkanu tēlu redzu, attaisību vaļā kaut kur meklēju kaut kādas bildes un ziņas par tevi, tad ieraudzīju vienu glamūrīgu ekstravagantu. Sieviešu vīriet vai tantiņu onkulīti, kā mēs parasti to saucam, un tā, tas ir arī domāts, tā ir slavenā Končita, ja, Končita Wurst, Eirovīzijas uzvarētāja, pirms pāris gadiem, un viņa sēž pie, nu, tā ir tava bilde, viņa sēž pie tāda ritīga omas virtuves galda ar zacenītēm un sīpoli podiņā, un tad ir zapcūdens, sarkana, viņas klētas krāsā limonāde, un krūšķur maliņa izlīdu sārā no sarkanās klētas. Fifīgi, jā. Tāpēc, un viss tur ir, jā. Es domāju, ka tā ir kaut kāda tava montāža vai kas, bet nē, tu esi tic sklāt arī viņai. Nē. Jā, es varbūt lielāko daļu savas fotogrāfijas, teiksim, nu, es vairāk kā dokumentāls fotogrāfs, vairāk kaut ko mēģinu pamanīt dzīvē, realitātē un iedokumentēt, nevis pakārtot to realitāti savām vajadzībām. Bet, nu, izstādes, šīs izstādes gadījumā būs nedaudz savādāk, būs kolāžs. Tomēr nedaudz... tu būsi viss kaut ko tur transformējis. Nu, jā, bet šī ir īsta, jā, tā ir ritīgi, jā. Un kas ir interesanti, pirms tās slavenās triumfālās uzvaras, jā. Jā. Tu aizbrauc uz Austriju vai tepat viņa atbrauc? Tepat Rīgā bija Eirovīzijas iesildīšanās pasākums, un vairāki mākslinieki, kuri piedalījās Eirovīzijā, bija atbraukuši. Nē, nu aizpustu. Bija maziņš koncerts, un šī bilde ir burvīga, un tajā nekas nav, nu, pārveidots, es viņu pasaucas laukā pie smukākas sienas, jāsaka, kā ir nocēlis no plasmasas krēsla, lai viņi kaut kur piestājas tā glīti. Sienai nav nevainas, to ir mākslinieks, jās dzird, kas noformējis ir, kur tas ir Andalūzijas suns, vai ne? Bet tas ir kāds dienas tālpas. Nē. Modernais krāsvēm. Labi, liksim mierā Končitu, jā, parunāsim par šo aktuālo izstādi. Tad, ko tur mēs redzēsim, jau sākot no rītdienas, no 25. augusta? Jā, nu tas būs, zināmā mērā, pārsteigums tiem, kuri ir pirms tam saskārušies ar manu teļredi. Tas būs kolāžs, veidots no citu fotogrāfu, citu cilvēku veidotiem attēliem. Portretu kolāžs? Nē, gluži portretu. Jā, nu tās fotogrāfijas tā grūti aprakstīt vārdiem, bet varbūt... Tā, es te redzu kaut ko tādu bētliem sainiņu aptuveni, jā, tas ir... Tas arī ir mans, arī. Bet tas tā tas nav kolāža. Nav tas, nav kolāža, jā.
Nu, neko mēs tam neieraudzīsim. Internetā neieraudzīsim. Mēs jums nevaram izstāstīt to, ko jūs varēsiet ieraudzīt. Būs jāna. Izstādē, jā. Būs sarkanas grīdas un kolāžas. Skaidrs. Līdz kuram datumam tad to varēs... Divas nedēļas. Un iznāk, ka tu esi tas, nu, vasaras sezons, ja vasaras mājas noslēguma šovs, jā. Tāds šovs tev arī briest. Tev 1. septembrī es saprotu, ka tev būs tāda, nu, būs tāda ats pret ats, tāda parunāšanās, tikšanās. Tur mēs varēsim aizbraukt pie tevis, jau redzējuši tavus darbus un ritīgi prasīt, nu, kas tas ir? Nu, piemēram, nu, labi, grūtā fotogrāfija aprakstīt, bet, nu, aptuveni izstāst literāri vienu kaut vai darbu. Nu, kas tur būs? Krēsls. Tad ir tā paskartīt, kurā ir cilvēki mašīnā. Nu, tā, nu, grūti aprakstīt, bet katrā ziņā, nu, arī tas tā Končita ir tā kā nedaudz uz tādu ironiju, protams, smiekliem, un tās kolāžas arī būs tādas, zināmā mērā, ironiskas, bet tajā pašā laikā tādas, tādu, varbūt, ne, viņas būs nedaudz agresīvas, tāpēc arī tā sarkanā krāsa. Un tie attēli ir iegūti no dažādiem drukātiem medijiem, gan atrastiem, gan nopirktiem antikvariātos. Tāda riktīga veca. Tātad, principā, novecojuša informācija. Tu to visu esi apkopojis savācis, ja? Savācis un salicis. Tu esi, principā, pat tevi par fotogrāfu nemaz nevar nosaukt šajā izstādē. No, nu, tu jā. Esi tāds vairāk tāds kolāžas mēstars, kompilātors. Jā, tāds, jā. Nu, mākslinieks šī vārda DJs. Tādā DJs. Jā. Foto DJs. Andrejs Strokins ir mūsu studijā. Jā, tas ir interesanti. Tātad krāsa, Tu pārsvarā strādā ar krāsu, tev patīk ar krāsu, jo es zinu, ka daudz fotogrāfu speciāli, mis tas melnbaltais, ka tas ir baigais stils tāds. Jā. Tā, tas maskē trūkums arī. Nu, it kā, jā. Dažādi pārsvarā, protams, krāsainā fotogrāfija. Uh-huh. Nu, kāpēc, ja dabā ir krāsas, kāpēc to neizmantot? Pat grūti pateikt, kāpēc izmantoja to krāsu tādu. Katrā ziņā ar krāsu grūtāk strādāt, īpaši, fotogrāfija netiek režisēta, bet kaut kas tiek meklēts. Jā, ļoti daudz stoļu raibuma un tie nobīdi, lūk, vai šī sarkanā grīda arī neuzkundzēsies tavā izstādē. Es domāju, visu blīžus grīdu. Kāds mākslis. Vā, mājās ar tādu vajag. Un tavas bildes tur tādu, nu, kolāžas, nu, labi. Kaut kas redzēs, jā, tas būs eksperiments. Varbūt tas tieši tā arī būs, ka grīd būs interesanti. Ko es fotografēju, jo tu tādu, ka tu pats bildē, kas tu sagādā vislielāko baudu? Un kaifs fotografēt kaut ko? Nu, tieši tā novērošana, tāda kaut kādas tādas ikdienas ainas, bet varbūt zināmā mērā absurdāls. Tātad ar pārsteiguma proziņā, jā? Nu jā, mēs pirms tam esam bildējušies studijā ar mobilo telefonu, un mobilais telefons arī ir viens no tiem rīkiem, ko es diezgan nopietni uztveru. Tu neesi vienīgais fotogrāfs, kas pie mums par to ir stāstījis un atzinies, ka mobilais tālrunis ir viņa darba rīks arī ikdienā. Jā, un tad es tādus tā kā, nu, kaut ko var apskatīties Instagramā, bet tās tādas absurdas situācijas, ikdienā, nu tāda kā dienasgrāmata, fotogrāfa dienasgrāmata. Mhm. Kādu pamanījumu, ieraudzījumu, tas pārsteidz, ja? Tas izslēdz tevi no ļoti patīkamās, nu, tā nezinātājiem, patīkamās, teiksim, aktu fotogrāfēšanas, nu, tā loka, ja, jo, nu, ikdienā pa ielē, jo tu kaila sievieti reti, kad ieraudzīs, nu, jā. Vai piefiksēs. Nē, nav gadījies, varbūt. Varbūt, kad ir absurda šāda situācija. Pēkšķi skrien vienā laukā no dzīvā. Viena. Vai kā par balkonu malu. Nu, futbola laukumā tas mēs notiek tikai. Futbola tikai. Nu, tur jau ir tā paredzamība, ka tu iesi tomēr uz pludmalu un kaut kas tāds tur ir sagaidāms. Nu, mūsu pludmala diezgan tāda, nu, konservatīva, jāsaka, tomēr. Nu, ir kaut kas tāds bijis, ko tu esi, nu, varbūt atceries, kas ir, nu, pilnīgi arī tavu domāšanu apgriezis otrādi, nu, kā tā var būt, kāda bilda, absurds. Vai situācija? Vai situācija, ko tu esi piefiksējis, nobildējis? Nu,
Īstenībā dzīvē jau viss izskatās pavisam vienkārši un dabiski. Mm-hmm. Tad tas ir tāda, tā ir tā varbūt manipulācija, fotogrāfa manipulācija. Un es neticu tādai objektīvai tīrai fotogrāfijai, kura fotogrāfija ir realitātes interpretācija. Un, tā māksla ir izslēgt no kadra visu lieko mm-hmm. un parādīt kaut kādu to absurdu, nu, teiksim. Domāju, arī šajā studijā varētu būt kaut kāda elementa. Tev izskatās normāli, bet tad, kad tu esi nofiksējis, nu kā normāli, no, izskatās tā, jā. Bet tad, kad tu nofiksē bildē, tas ir kaut kāds paradoks. Tu manā apvilkne varētu paskatīt. Tur ir paradoks, muķeklis. Bet no iepriekšējās stundā mēs stāstījām ziņu no Novosibirskas, kur, piemēram, ugunsdzēsēji atbraukuši dzēst māju, bet mājas saimnieks uz viņiem ir šāvis, ja? Nu, teiksim tā, jo nu, viņi lej ūdeni virsū mājai, kas dega, bet nu, viņš to, nu, principā, literāri absurda situācija. Jā, protams, jā, paradoks ja kaut ko tādu var noķert, ja? Tu un vēl nesi... saprast no bildes nolasīt, ka viņš tiešām ir pretojies un kaut ko šās, nevis kaut kā citādi saprotam tu situāciju. Tu neskien kādreiz arī uz kaut kādām, nu, es nezinu, tādām ekstrēmām situācijām vai vietām, nu, es nezinu, nu, pie mums es jau diezgan daudz nekas te nenot. Pagūsti? Savā laikā es strādāju fotoziņu aģentūrā, man ikdiena bija kaut kādi 5-6 pasākumu dienā. Jā. 5-6 ugunsgrēku dienā? Ugunsgrēku, protams, jā, ja bija, tad bija. Nu, kas visādas tur paparaci un politika, preses konferences, arī rādio SVH esmu bijis bildējis. Nu, šāda veida fotografēšana, tad, kad tev ir jāfotografē šie, nu, varbūt netik ļoti patīkamie gadījumi, un, nu, pašam sajūtas kaut kādas arī rodas, vai varbūt kaut kad apnīk to darīt, tā ir vai nav? Nu, jā, tas man ir apnicis, un es šobrīd es strādāju tādā freelance režīmā. Gribējās pamainīt to kaut kādus tos dzīves apstākļus. Mm-hmm. Jo tur tās arī, pašam arī jāsatrauc slīdz, vai ne, kaut kādas spriedze rodas? Jā, nu gan fiziski, gan morāli, tad tas ir diezgan tāds grūts darbs, bet, nu, diemžēl, pēc vairākiem gadiem saprotu, kad nu, tie notikumi viņi diezgan cikliski, izņemot ugunsgrēkus un tādas lietas vispārējais atkārtojās. Un, nu, desmito reizi nāktu uz kaut kādu preses konferenci. Jā, vai politiķi blēstīšanos ar vēlētājiem. Jā, kaut kādiem. Vai desmito reizi tu skaties, kā viens tas pats aktieri pāris bučojas aiz stūri. Jā. Nu, tad jau kaut kā tā rokas novērās. Un tad jau nāk jaunie fotogrāfi, kuri nu, jā, un pēc tam vēl tev kliedz virsū un draud sasist kameru. Arī bijis. Ir bijis, jā. Nu, jā, tas ir tā. Tad labāk tīra, skaista māksla. Jā. To mēs varēsim arī baudīt Luka Kalnsiem ielā, mākslē vajag telpu vasaras mājas otrās sezonas noslēguma izstādē. Andrejs Strokins izstāde nezināmais, dalāmais. Kas tas ir par nosaukumu, no kurienes tas tā izrēķināja? Tad tas ir saistīts ar varbūt tādiem maniem meklējumiem fotogrāfijā. Man šķiet interesantākās fotogrāfijas tās, kurās teiksim, matemātiski nevar izrēķināt mm-hmm. Kāpēc viņi strādā, teiksim, tur zeltu griezums vai tur perfektu gaismu ekspozīciju un tā tālāk. Tie nav tie faktori, kas to attēlu padara interesantu, mm-hmm. tāpat končītas bildi. Mm-hmm. Kāda nejaušība darīja? Nu, jā. Nezināmais. Ir kaut kāds nezināmais faktors, kas padara to kadru īpašu. Mm-hmm. Bet nu šajā gadījumā tu esi tomēr tur dalījis, tu esi pats tas galvenais rēķinātājs, vai tu esi izrēķinājis taču? Nē, es neesmu rēķinājis, es vairāk tā piegāju intuitīvi tam. Mm-hmm. Tu mūs esi intriģējis, arī mūsu klausītājs noteikti. Jā, droši nāk. Nu, sākumā šķita, ka tā varētu būt tikai sarkanā grīda, tad tagad ir daudz vairāk intrigas. Būs arī fototapets. Jā, labi, paldies. Visi darbi būs kā fototapets. Paldies no rītdienas, jau visi dodamies uz vasaras mājas
brīnišķīgajām sarkanajām telpām jā, skatīties mākslu. Finālu, tā var teikt. Nu, bet katru sestdienu no pulksteniem 11. līdz 14. vasaras mājā bērni aicināt piedalīties izdevniecības liels un mazs Biki Buka radošajās darbnīcās kopā ar mākslinieci Unu Laukmanu. Lūk, tāda piebilde. Arī šajā sestdienā. Paldies, Andrei, ka atnāci. Ļoti interesanti.